noteikumus esam saprotoši, tādi nu reiz viņi ir, ja tu gribi kaut ko vinnēt vai kaut kur piedalīties kaut kādās sacensībās. Jebkurām sacensībām ir savi noteikumi un tāda arī ir šeit. Tad izturamies atbildīgi, priecājamies par foršo valcerīti un es gaidu un sagaidu arī kādus dejotājus. Tagad ceļš tie, kas stāv tuvāk, tagad skan es kā kaija pāri jūrai aizlaidos. Kas nedzird, var dungot pie sevīm līdzi un laisties valcerī. Pagaidām gatavojamies, briestam, mači būs ne pa jokam. Nav kategorija tāda kā tev. Jā, es tos novērotājus, tos, kas jūs novēros, tos es nosaucu, bet es nenosaucu lieciniekus. Atcerieties, jums teicu, ka katram pasākumam ir liecinieki, kas varēs pēc tam liecināt par to, ka patiešām, jā, tāds pasākums ir bijis, viss ir noticis, viss ir ievērots, nu, ja kāds prasīs. Un tātad šoreiz tie ir Ojārs Spārīts, Latvijas Zinātņu akadēmijas prezidents un Buldurdārs, ko nu ko, 10:52, jā. Lēnām viss tuvojās. Atgādināšu, ka ap 11:11 iespējams šeit nosaukums ir radies no grieķu vārdiem. Daudz, kas nos te gala, kas nozīmē piens, un antos, kas nozīmē ziedu. Tātad piens un zieds ir galā antos, galantus. Otrā daļa no nosaukuma valis radies no latviešu valodas, kas nozīmē sniegu. Tur ir viss pa balto. Lielbritānijā atsevišķi kultivēti šķirnes sīpoliņu cerdāzu izstādēs var sasniegt pat līdz 100 mārciņas par sīpolu. Bet kopš 12. gada februārī internetā eBay izsolē viens Elizabeth Harrison šķirnes sīpoliņš izmaksāja 1 sīpoliņu. Šito es nezinu, vai es drīkst teikt, ja? Tad tāda intriga visi. Kas nu būs. Īstenībā nekas sevišķi. Beigsiet darbu un tas tāds mazs anonsiņš, ja? Muzicēs grupā, ko mēs visi šeit mīlam, Ventspilī, Kurzemē un ne tikai Music. Ja? Music pēc tam varēs, kā jaunieši saka, iekačāt bišku. Ja? Tā kā tas viss notiks skatuves, tur nedaudz tālāk. Tikai novērotāji, viņiem nav. Viņi nesodīs jūs, viņi nerās, viņiem tikai klusējot skatīsies.
kā jūs dzirdējāt, tur mākslinieki, žurnālisti, ziedu pazinēji, jā, cilvēki, kas orientējās, Es saskaitīšu, cik tās lāpas. Tieslis arī ieradies, jā, pēdējās instrukcijas, kā viss paliek pa nopietnam. Nu, pēdējā stundiņa klāt, varētu teikt, jā, pirms mēs visu to sāksim darīt un finišēt. Nu, ko paskatāmies, vai jūs esat uztveres spējīgi, kā jūs koncentrējaties, ja? Tātad no manis pa kreisi tālumā visi tie... Okay, quick one. Девочки! Yeah, come here, yeah. Ой, как надо рядом! Rekordistiem, bet arī visiem. 4. komanda Ventspils augstskolā. Ja? Tur jums tāds spultēja orķestris sagaidīs mazliet tuvāk. Ventspils augstskola vieta, kur tiek sagatavot prasmīgākie, talantīgākie un zinošākie savas jomas speciālisti, kurus apzinīgi novērtējuši darba devēju un ārvalstu eksperti. 5. komandā Buhernieki ir aktīvi pret rekordu, nav pasīvi. Atbildīgi strādājam pasaulē par tīrību gādājam. Buher, 6. komandā. Strautuguns pārstāv vidējās pauzdē kolektīvs Strautuguns ar draugiem un atbalstītājiem. Šo kolektīvu raksturo ugunsgrēka dzirksts, kas iedegas mūsos gan mēģinājumos, gan kāpjot uz skatuves. Esam pierādījuši to, ka nekad nav par vēlu sākt dejot un visu var apgūt, arī stādīt puķes. Varētu pat teikt, ka tieši puķu stādīšana ir mūsu kolektīvis mīļākais ārpus mēģinājuma nodarbošanās. Ventspils ir teikt tā, ka Ventspils ir taladāls. Laikraksts Ventspils ir tradīcijā un pieredze bagātākā avīze Latvijā. Ventspils ir tikpat vecs kā Latvija. 3 gadus pēc Latvijas simtgadsimībiem arī Ventspils svinēs savu simtgadību. 17. komandā Ventspils Reiss. Nākamā pieturās Sniegūstenīši. Tā sauc šī komandā. Autobus viņas turē brašķi, Sniegūstenis stāda ašķi. Ventspils Reiss drošs un braucīgs ne tikai pie stūras, bet arī Sniegūstenīšu dobē. 18. un 20. uzņēmums komandā Galantus. Uzņēmums Galantus, kurš viengadiem bija tas, kas iesāk šo tradīciju, stādīja Sniegūstenīšus, jo kā jau mēs noskaidrojam tieši uzņēmuma nosaukums, tad arī ir tā kā Sniegūstenīšs, vai ne? 19. komandā Mīla Ventspili, un tā ir Ventspils pirmā gimnāzijā. Mūsu komanda veido draugi, skolas biedri, Ventspils pirmās gimnāzijas skolotāji, skolēni. Visi kaut kādā veidā ir saistīti. Visi piedalījušies arī ziedu kaplāju uzstādīšanā, tā kā pieredze ir un viņiem patīk kopā būšana. Būvēja ielas iestādes palīdz vērties jaunām rūpnīcām. 28. komanda Bendārs Saulīte. Saulīte ir vissiltākais, vissaulainākais Bendārs Ventspilī. 29. komandā otrās vidusskolas komanda Čaklie dārznieki. Nu ko? Ierosina jaunu priekšmetu, Sniegūstenīšu stādīšanu. 31. komandā Ventspils Reiss komanda Pavasara Ziedvējs. 32. komanda Robežu Sārdze. Pagaidām nāk 30. komanda. 30. komanda mums ir Tevis Tev Plants. Tā arī saucās, jā?
Tātad atgriežamies pie 32. komandās robežsardzē. Šodien laikam, Aido robežsardze nāk. Ļoti labi, mēs ejam organizāciju, visi kārtībā. Skatāmies uz lielā ekrāna, mēs tiekam pieskaitīti. Tagad tiesneši, lūdzu paceliet karogus. Galvenais tiesnesis. Jautājums, vai tiesnešu brigāde ir gatava? Izskatās, ka darbam gatavi. Pēc zalves sākam darbu. Nu, šap. Pulveris jau slapšojas. Вот это бухнуло. Tas ir gūli. Аж запищала. Iešauka, ka viss apkrita. Bet tas nekas. Mēs guļam, bet tupjam vai guļam, bet rokas darbojās. Atraties visus noteikumus, ko drīkst, ko nedrīkst. Kaimiņš nepalīdz. Cenšamies pēc iespējas precīzāk atcerieties, ka tas ziediņš ir jāiestāda, jo viņam jāaug. Да как-то что-то они еле-еле, надо быстрее. Īstenībā izskatās ļoti skaisti. Там же Ir skaisti vērot, kā citi strādā. Minūte ir iestādes. Kas ir tur 6 šupu puika? Tikai вон там уже, видишь, уже все посадили, все, эти что-то копаются. Ir brāļi tur. Es ceru, ka mums veicas labi. Tiesneši, tagad jums darbiņš, jā, jūs skatāties, kā tie karogi tiek pacēlti. Komandu kapteiņi neaizmirstiet sekot saviem komandas biedriem līdzi un tad, kad ir pabeigts darbiņš, pacelt savu karodziņu. Četrdesmit 35. Vēl citas komandas jau darbu ir pabeigušas. Malači. Šitā nostājamies, kuri pabeiguši. 33, 38, tas ir tas, ko es redzu. Vēl kara numurs 4, numurs 10, numurs 28, 32, 12, nu jau būs sniegums efekts. 7, 23. Jā, kā parasti Vestuļu lielajos svētkos laiciņš ir fantastisks. Nu neko, komanda kapteiņi tagad stipras rokas, turam. Online. Lielgabals pielādēts, Janukās. Labi.
Tas ir tas to laiks kāds? Jā. Не знаю. Заряжали что-то там, пихали туда опять. Tad 10 tiesneši jau ir pacēluši savus karogus, tas nozīmē, ka esam lielākajai pusē pāri. Точно, то там uztaisās. Augstcietīgi. Mut vaļa. Tagad beigas tagad. Nē, vēl nē. Tagad ir pēdējais. Dos labāk šeit. Cerams. Vairāk jau nekā. Četrpadsmit tiesneši no 16 jau ir pacēluši karogu. 15 tiesneši, kur ir 16 tiesnesis, kur varētu pazumt būt? Viņš nav pazumts? Jautājums tagad galvenajam tiesnesim. Vai visi tiesneši ir pacēluši karogu? Izskatās, ka visi ir pabeiguši veiksmīgi darbu. Darbs pabeigts! Malači, mēs visus apsveicam! Un tagad vispatīkamākais! Ar šādiem pašiem smaidiem meklējam dronu! Kur viņš ir? Tur ir vairāk, jā. Tur ir 2 droni un 8 kājas. Iesim pastaigāt, atradīsim, tagad jāsagaida mamma tikai. Pamājam droni. Skatos, ka nevienam negribās pamest šo burvīgo vietu, bet tas ir jādara lēnām, lēnām. Brīvos pārvaldu var rādīt priekšzīmi un soļojam uz izēju. Uz fotografēšanos. Paldies visiem par darbu, bet pasākums ir tikai pusē, ja? Jūs to visu saprotat. Pēc kārtīga darba jābūt kārtīgai, kā lai to nosauc, atpūtai, ja? Kā teikt, izdarīju darbu, staigāju droši. Ārā iešana ir svarīga, jo jūs visus, kā es jau sākumā teicu, atskaitīs, ja? Tā, lai izējot ārā, tur būtu cipars 0, un nedod Dievs būs 1 vai pat 3, tad mēs iesim viņus meklēt šajā teritorijā. Un pulcējamies visi uz vienu superīgu bildu, ko jums atsūtīs vēlāk. Jo tad, kad viņi būs gatavi, vai ne? Neaizmirstam konteinerīšus, neaizmirstam lāpstiņus, neatstājam labu garastāvokli. Iežogojumā ņemam viņu līdzi. Nu, pēc tam paņemsim līdz novērotājus, paņemsim līdz lieciniekus, galveno tiesnesi. Nākam visi šeit, ļaviņā būs jāsaspiežās pie lielās gotiņas un sniegpūksteņiem. Droši vien, ka bildēties vajadzēs ar cepurēm galvās. Juri, tev viss labi? Jā? Kā tu šaus pēc kāda brīža?
Jāpaiet uz kuru pusi, bērns pusi visiem. Tie, kas pie sniegpulksteņiem, viņš tuvāk uz tiltu pusi, uz jūru pusi, jā? Jūra, es tev pareizi saprotu? Lāpstiņas nepazaudējiet, jā, tas, ko jūs dabūjāt, kā soļnību. Ticiet man, pēc 340 gadiem tā būs baigā vērtība. Nu aiziet, Juris šauj, varat izpausties. Tā jūs pēc tam savu tā pilnīgi iegūlēsiet, to es nezinu. Bet gan jau. Fantastiski, mirklis ir iemūžinās. Tagad lēnu garu, pagriežamies apkārt un lēnām nākam tuvāk skatuvē. Ar to tas pasākums vēl nav beidzies, ja? Oficiāli rezultāti vēl nav paziņoti. Kamēr katrs tiks pieskaitīts, tiks ēti visi dokumenti. Mēs varēsim baudīt mūziku. Nē. To ir jārēķina. Kā? Rādījās, tad maz neliekās. Ceptu galvā nav, citāk nav. Labdien, zeltainu cepuri farmī. Ja tu ļoti gribētu, tad varētu izdomāt, jo mēs arī Tu saulē un tu vāk, jau vien tādiem sapniem tur siltāk, tālu projām un tālāk, jau vien tev tur alpot viepāk, tu saulē un tu vāk, jau vien tādiem sapniem tur siltāk, tālu projām un tālāk, jau vien tev tur alpot viepāk. Mani veiksmes sauc, tad saka, kā
Tās ir daudz, sveicienu rīt par skaudību šņauks. Kāds tur no manis tev trauc, sapņu nevar būt par daudz, tāpēc es daru kaut arī nav daudz, laikam kā kosmonauts. Some details. Un tagad mazliet sīkāka informācija. So there are two important aspects. There is the numbers. Ir divi svarīgi aspekti. Pirmais ir skaitļi. And there is the guidelines which are very strict so that you can break the record anywhere in the world with the same guidelines. Un otrais aspekts, kas ir ļoti svarīgi, ir vadlīnijas, kas ir ļoti striktas, lai jebkur pasaulē šo rekordu varētu cilvēki mēģināt pārsist. So each person had to, so for example, each person had to plant at least 5 flowering bulbs. Piemēram, katram dalībniekam bija jāiestāda vismaz 5 puķu sīpoli. The bulbs were planted correctly and there was sufficient light for it to flourish afterwards. Sīpoli bija jāiestāda pareizi un bija jābūt, vietā bija jābūt pietiekamai gaismai, lai puķis pēc tam varētu sekmīgi ziedēt. And one of the important things was that the ground couldn't be dug up before, you had to dig it yourself. Un viens no svarīgajiem aspektiem bija arī tas, ka bedrītes nevarēja izrakt pirms tam, tas bija jādara pašiem dalībniekiem. So with that in mind and with the previous or the current record at 850, tad tur paturot vērā šo un arī pašreiz rekordu 850. So, would you like to know the result? Vai jūs vēlaties zināt rezultātu? Okay, so with a total of 1,293, Ventspils City Council, you have set a new Guinness World Record for the most people planting flower bulbs simultaneously. Tātad, piedaloties 1293 cilvēkiem, Ventspils doma ir pārsitusi rekordu. Visvairāk cilvēku vienlaikus stāv sīpolpuķus. Wow, absolutely well done. Padarīts. And in the words of Guinness World Records, runājot Guinness Records vārdiem, you are all officially amazing. Well done. Jūs visi esat oficiāli lieliski. Apsveic. Es gribu pateikt lielu paldies galveno ofisa pārstāvim no Guinnessa rekordu iestādes Londonā par to, ka ir reģistrēts jauns Guinnessa rekords Ventspilī, Latvijā. Un tā ir sniegpulsenīts. Aplausiņi! Jā, un šai svinīgajā brīdī es gribu pateikt lielu paldies lieciniekiem, tie bija 2. Aplausi! Tie bija galvenie palīgi. Tad 30 Latvijas izciliem cilvēkiem, kuri bija novērotāji. Paldies! Protams, liels paldies 49 brīvprātīgajiem, kas šo te visu pasākumu nodrošināja organizatoriski un apkalpoja, lai saņemtu numurus, diplomus un vispārējo. Paldies!
Tāpat liels paldies Unai Lipkovskai, Solvitai Plēnicai, Zanei Makreckai, droši aplausi, Edgaram Purģam, Dīdzim Štelbaumam, Lilitai Zeltiņai, Andai Mendeķei, Lilitai Seibuškānei, Ventspils puķu sievām, ovācijas! Un cilvēkam, kas no domas par to visu ikdienā nodarbojās, Dīdzim Ošiniekam. Un galvenais paldies ir kam? 1293 tie, kas šodien to visu paveica. Urā! Paldies! Un kā jau priekšsēdētājs teica, mēs teiksim paldies visiem novērotājiem un arī lieciniekiem. Un kā pirmajam Arvīdam Babrim, lūdzu, Babra kungs, uz skatuves šeit. Pārējie arī panāciet tuvāk, lūdzu, liecinieki un novērotāji. Aplausiņi, Arvīds Babris! Arnis Blodons! Arni!